Re, viss ēters ir te! Bet viena no tādām jaukām tradīcijām, kas tika pamatīgi iepauzēta pandēmijas dēļ, bija muzeja nakts. Muzeja centās gan arī tieši saistē rīkot kādus pasākumus, bet klātienes apmeklējumi tiešām nebija iespējami un nebija iespējami ļoti ilgstoši. Jā, bet šogad gan viss notiks, muzeja nakts notiks, un vienā no muzejām ir arī mūsu kolēģi Ilze, tāpēc ar viņu arī sazināmies. Labrīt, Ilze, kur esi šobrīd? Labrīt, un mēs redzam, fons tev ir ļoti iedvesmojošs. Labrīt, jā, jūs jau pieminējāt, pēc 2 gadu pārtraukuma vairāk kā 190 muzeju vērs vaļā savas durvis apmeklētājiem, proti rīt muzeju nakts, un daudz dažādi pasākumi un daudz dažādi muzeji ir saorganizējuši un domājuši par saviem apmeklētājiem. Tā, piemēram, Liepājas muzejs aicinās uz velo braucienu. Latvijas ceļu muzejs informēs un pastāstīs, kā radoši var darboties un paši sev, piemēram, uztaisīt atstarotāju. Jūs jautājāt, kur es šobrīd atrodos. Es šobrīd atrodos Rīgas Stradiņa universitātes anatomijas muzejā. Te ir viens eksponāts, bet es, protams, sarunāšos ar dzīvu cilvēku, un man šorīt blakus Ieva Lībiete, Rīgas Stradiņa universitātes anatomijas muzeja vadītāja. Labrīt! Jāpiebilst, ka anatomijas muzejs muzeju naktī piedalīsies pirmoreiz. Ko esat sagatavojuši muzeja nakts pasākumam saviem apmeklētājiem? Labrīt! Jā, tā ir senāts, ka 100 gadu pastāvēšanas laikā pirmo reizi piedalāmies muzeja naktī, jo mēs esam pēdējo gadu laikā izveidojuši šo brīnišķīgo un publisku atvērto muzeju ēkā Kronvalda bulvārī 9. Mēs gaidīsim apmeklētājus jau no 6. Muzeja ekspozīcijas, visas ekspozīcijas būs pieejamas apskatēji. Pirmajā stāvā, kur mums ir anatomijas un antropoloģijas ekspozīcija, un tostarp arī pazemes stāvā iedzimto anomāliju ekspozīcijas. Tas būs tāds veids, kā ieskatīties cilvēku iekšējās fiziskajās pasaulēs. Savukārt, mūsu muzeja nakts programma kulminēs ar muzikālu performanci. Jā, tātad varēs apskatīt gan pastāvīgās ekspozīcijas, un jau pieminēja, ka būs muzikāla kompozīcija, un te mums ir iespēja šorīt satikt arī Platonu Buravicki komponistu, kurš izveidojis speciālu priekšnesumu, muzikālu priekšnesumu gaidāmajai muzeja naktī. Labrīt! Labrīt! Tas būs performance, kuras augstas iekšu pasauļu tirumus. Katram no mums ir iekšējā pasaulē fiziska, mentāla, vēl kaut kāda auras mums ir. Un es demonstrēju savu iekšējā pasaulē, došu iespēju, tas būs performance, interakcija, nevis vienkārši skaņdarbs, atrast sevi mana mūzika. Tātad aizpridumus aizstējam aiz durviem. Tajā dienā stipri neiteicu skatīties ziņas. Rīta panorāma noskatāmies, ziņas neskatāmies, Facebooku nost. Ejam uz koncertu, klausīmies un meklējam sevi. Nevis ar aizpridu mainam karojam ar manu mūziku. Ar manu mūziku nevajag karot. Ja būs aizpridumi, mana mūzika jūs preparēs. Bet, Platon, tad vēlreiz precizējot, tas nozīmē, ka apmeklētāji varēs tā kā arī paši iesaistīties muzikālajā priekšnesumā? Klausoties un meklējot sevi skaņas. Fiziski nē. Ļoti intriģējoši, bet vēl Ieva gribu pajautāt par radošajām darbībām, kas ir iespējamas un ko piedāvo muzejs saviem apmeklētājiem, neatkarīgi no tā, vai ir muzeja nakts vai nav muzeja nakts. Jā, nu, mūsu muzeja viens no tādiem darbības veidiem ir, ka mēs mēģinām anatomisko kolekciju padarīt arī kaut kādā veidā starpdisciplināri skaidrot, tostarp izmantojot dažādas sadarbības ar māksliniekiem. Nu, sadarbība ar komponistu Platonu Buravicki ir viens no mūsu pirmajiem mēģinājumiem. Nu, pirmais mēģinājums patiesībā iesaistīt mūziku mūsu muzeja darbā, bet līdz šim mums ir bijuši vairāk sadarbības ar citiem māksliniekiem, un tagad mums aktuālā sadarbība ir ar mākslinieci Elīzu Māru, kas ir izšuvēja mākslinieci, un sadarbībā ar viņu mums ir paredzēt jau tagad ieplānotas vairākas anatomijas izšūšanas darbnīcas. Un viens no šādiem darbiem jau ir aplūkojams, tā ir sirds, bet tuvākajā laikā tā tad ir gaidāmi arī citas radošās darbošanās. Jā, nu mēs sākām ar tādu populārāku orgānu, kas ir sirds, bet Elīze Māra ir noskatījis jau citus eksponātus, kurus mēs izšūsim. Tātad nākamā mums ir jau pēc 2 nedēļām sestdienā
mugurkaula izšūšanas darbnīca. Tātad katrs darbnīcas apmeklētājs finišēs ar šādu te izšūtu mugurkaulu, un pēc tam nākamā darbnīca jau mums ir par zobiem, kas noteikti būs ļoti jautri, tāpēc, ka zobiem mēs varam pievienot arī dažādas plombes, iesprūdušas konfektes, varbūt vai breketes un tam līdzīgi. Tas varētu būt ļoti interesanti, tīpaši jaunākajai paaudzei. Paldies par šī rīta sarunu. Anatomijas muzejā zinātne satiekas ar jaunākajām tehnoloģijām un muzeja naktī arī ar muzikāliem priekšnesumiem. Jā. Ja var piebilst, atgādināšu, ka varbūt nepateicā, mūsu muzikālā performance notiks uz muzeja terases, un tā būs skatām no ārpuses, tātad no muzeja pagalma, tā kā sakojam līdz laika prognozēm, apģērbjamies pareizi, paņemam līdz lietasargdrošības pēc, un tad visus gaidīsim 10. Vakarā.